Priecīgie un bēdīgie notikumi cilvēku savstarpējās attiecības un sadzīve no mūžu laikiem līdz pat mūsdienām. Tās ir Paduras mozaīkas – grāmata, kurā Kuldīgas novada Paduras pagasta vēsturi izklāstīta cilvēku atmiņu stāstos. Grāmata vēl gaida savu izdošanu, jo tiek meklēts finansējums, lai to īstenotu. Ar grāmatas veidotājiem tikās Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Mans tēvs vienmēr bija ciema vēlēšana komisijas priekšsēdētājs. Vēlēšanas tolaik bija ļoti nopietna lieta, tādēļ komisijā jāiet izglītotiem cilvēkiem, zinātniekiem, lai neizstrādā kādas ziepes. Vēl, protams, sievietēm, kuras nedzer. Nu, tad komisija bija par savām, bet sievietes skaitīja balsis. Priekšsēdētājs beigās knapi spēja parakstīties. Vajadzīgie vēlēšanu balus procenti dabūti, nekāda sabotāža nav notikusi. To garantēja klāt esošais varas pārstāvs Milicis no Kuldīgas, kurš arī jau bija pamatīgi iešvillājies. Pēc tam viss izvadāja pa mājām. Tēvu atvedu un nolika pie durvīm. Šis ir viens no mākslas zinātniecei Alisei Valanskai uzticētajiem stāstiem topošajai grāmatai Paduras mozaīkas. Stāsti par viņas dzimto pusi Paduri krājušies jau no 19. Gadsimta, kas pārmantoti no paudzes paudzē, bet tā pamatīgi nolemts, ka tie jāpieraksta, bija 2011. Gads. Tad Alis rūpējās par unikālo Paduras muižas klēti, kas ir Latvijā vienīgā trīsstāvu klēts ar mansardu jumtu, un sāka tās otrajā stāvā veidot vēstures apcirkņus, braucot no vienas pagasta mājas uz otru, vācot senās lietas un arī dzirdot stāstus. Tā ir tā kustība toreiz tāda attīstījās, ka cilvēku dzīves stāsti ir jāvāc, un tad tas ir tas nemateriālais kultūras mantojums, un cilvēki ir aizīvoši un stāsti ir paliekoši. Paduras pagastā Allaž bijusi rosība, tas bijis bagāts ar muižām. Paduras muižā starpkara periodā ierīkota divgadīgā lauksaimniecības skola. Padomju gados Lejas Kurzemes izmēģinājums stacija. Pagastā vienmēr bijuši čakli saimnieki. Tas viss atstājas cilvēku atmiņas un stāstus. Andris Grīdmalts ir viens no tiem, kas dalījās ar savām atmiņām. Vai viss, kas ir piedzīvots, tā kā es ar autobusu te braukāju savā laikā, tad tu autobusnieki jau principā pazīst visas paaudzes. Nu. Oj, un leģendārā sēdnīca karbonāda. Dienas vidu autobusniekam bija pienākums ar manu kundzi, ar Ģīnu. Mēs vadājām vīriem pa laukiem pusdienas. Tāda liela kasta bija, tad tur saliktos trauks un tos bunduļus ar tiem ēdamiem. Nu, tādu karbonādes dzīvē vairs neesmu neredzējis, neēdis. Pirmkārt, viņas bija nenormāli garšīgas, bet otrkārt, nu, kā es viņas sauc, bija 46. Izmēra, jo, ja tur uzlika uz tā blečķīvu to karbonādu, tad tur dīži nekam vairāk vietu nebija. Šobrīd grāmatā apkopoti vairāk nekā 100 padurnieku atmiņu. Tās ilustrētas ar viņu dotajām fotogrāfijām. Plānots, ka grāmatā būs ap 700 lapas pusēm. Autora apkopojas arī vēsturiskus faktus, lai iezīmētu katru laika posmu. Tā ir tāda tīrā novas pētniecība, kur skan cilvēku balss un cilvēku atmiņas. Un tas arī ir tas, ko dara bibliotēka. Kas bibliotēka ir ļoti vērtīga, ko bibliotēka ar lielu prieku saglabāt un nodot tālākajām paudzēm. Pagasta pārvaldes vadītāja Irita Riķīte atzīst, ka vēl trūkst līdzekļu grāmatas izdošanai. Daļa piesaistīta no pašvaldības kultūras projektu programmas. Nelielu atbalstu var dot arī pārvalde, bet atlikušo summu ir iecera piesaistīt no avansa maksājumiem par grāmatu. Ieva Benefelde, Lāns Peršovics, Skrundas televīzija.